Atzīmējot latviešu dižgaru, Raiņu un Aspazijas 150 gadu jubileju Latvijas banka laiž klajā 5 eiro sudraba kolekcijas monētu Rainis un Aspazija. Divdaļīgās monētas grafisko dizainu veidojas māksliniece Arta Ozola Jaunarāja. Katrā ziņā nebija abi vienādi, viņi tomēr bija ļoti, ļoti atšķirīgas personības. Nu, varbūt tas viņus arī ir saistījis kopā. Jo tagad es vispār sāku to monētu taisīt, bija tā doma, nu, kāda vispār ir sajūta, ka, teiksim, ir tas aplis un kā ir tā sajūta, ka viņi atdalīs tos. Es uztaisīju tādu telpisko modelīti pati, un tajā brīdī, tad, kad es viņus atdalītu, man tāds šarbulis pārskrēja. Uz vienas monētas daļas attēlots Rainis, bet uz otras Aspazija ar viņas populārāko dzejoļu krājumu simbolizējošām sarkanām puķēm. Savukārt, apgriežot monētu otrādi, redzams dzejas rindas, ko Rainis un Aspazija veltījuši viens otram. Ja šīs abas personības mēs skatāmies, tad gan viņu radošajā darbībā ir šī, teiksim, nu, atšķirība. Jā. Gan arī viņu kopīgā personīgajā dzīvē. Ja? Šīs radošās personības bija gan kopā, gan atsevišķi. Un to šī monēta arī rāda, kad ir šīs abas daļas kopā, un tikpat labi šīs abas daļas ir atsevišķi. Viss vērtīgākais, ko viņi radīja kopā esot, patiesībā tika radīts pēc savienoto trauku principa. Ierosinot, bagātinot, pilnveidojot vienam otru. Un tas taču vienkārši brīnišķīgi. Es domāju, ka mēs neesam līdz šim pratuši šo bipolāro radošo tandēmu pienācīgi. Varbūt paši sev pat parādīt. Nerunāt par to, ka Raiņa un Aspazijas kopīgi noietais ceļš viņu abu dzīves stāstu, viņu paralēlās biogrāfijas, es domāju, arī būtu materiāls, ar kuru joprojām mūsdienās mēs ļoti lieliski spētu uzrunāt arī starptautisko sabiedrību. Raiņu un Aspazijas 150 gadu jubilēja veltītā eiro kolekcijas monēta kalta Lietuvā un tās maksimālā tirāža ir 7000 eksemplāru.